man ļoti patīk, ka uz šobrīd Latvijā, jo Latvijā ar mūziku pelnīt gandrīz nereāli, ja? Ka cilvēki ārkārtīgi daudz spēlē un cenšas un ņemās un ir labas idejas un iet laikam līdzi, jo tagad mēdī tomēr internets un vispārējais. Ja? Vienīgais, kas man iekrīt acīs, uz šobrīd grupām, amatieru grupām, visām večiem nav pamatzināšana. Tas man samulsināja, es nekad nebiju par to domājis. Viņi internetā ņem visādi, tā būs tā, ko tik nedara, ja ņem visi lielie veči tur priekšā rāda, kā tur vajag un tam līdzīgi. Ja? Un principā visi ir sākuši no tāda pusvidus. Jo neviens nekad mājās nav apsēdies ar tur din, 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 ja? Visi skatās un kaut kāds sāk taisīt metālīgas gabalu. Un lielai daļai trūkst pamatzināšana vispār sākumā, kā tas viss būvējās. Cik banāli tas būvējās un prasti. Viņi ir, ļoti daudz māju ir sākuši būvēt no otrā stāva. Tā, ja tu neiedziļinies tajā visā, tad kopā, kad tiek taisīts tas produkts, viņš ir galā īstenībā baigi foršs. Bet, ja tu iedziļinies, tu redzi to, ka ļoti, ļoti pietrūkst tā pamata. Muzikanti sev mēģina mierināt, es jaunībā arī mēģināju mierināt sev ar tādu tekstu, kad, viņiem jau līdz savus operators, viņiem tur speciāli sagriez pēc tam visu to aparatūru baigi labi, mums tur bija, mēs jau nekas neesam, mums švaki, tāpēc mums tik slikti. Nē. Viņi vienkārši baigi strādā, viņiem ir baigi salikts visu. Basa būnam kopā, tā ģitāra šitā te būvējas, nevis visi atnāk kopā samācījušies partijas un visi vīlē. Un ir tāda skaņa tāda kad īsti nevar saprast, ko tur konkrēti katrs ko dara. Pat vissmagākie metālisti, lai kā viņi muktu un kā viņi noliektu vispārējās tās definīcijas un formulas, jā, viņi pat neapzinās to, ka viņi dara to pašu, ko darīja Mocarts vai Beethovens. Tie ir savādākā formātā, tur var teikt vienkāršāk, sarežģītāk, tas nav būtiski, ja? Bet tāpat ir kaut kāda secība, dziesmām struktūra, ja? Kur iet tur sākums, intriga, āķis, tad iet uz kaut kādu kulmināciju, ja? Tad tur ir instrumentāls atspēles, kura ved uz kaut ko, un tad ir ļoti kulminatīvas beigas un bā. Viņi jebkurā variantā taisās. Jeb dziesma, kur visiem jāzina, tad viņi tā kā dēsa vienā, tāpēc, ka maļ vienu to pašu tēmu, lai cilvēks iegaumētu, ja? Ir struktūras, kā viņas tiek veidotas, ja? Un, ja cilvēki to palaiž garām, tad viņi tagad jau izveidojās diezgan ciešami muzikanti, nevis diezgan muldi, ir ļoti laba grupa, ja? Viņi tik un dabūna atgriezties pie tā sākuma. Jo mēs jau piespiedu kārtā. Manā jaunībā mēs jau nemācījāmies tāpēc, ka mēs beigi foršie čaļi esam. Mēs vienkārši sākām mācīties no nulles tikai tāpēc, ka vienīgais materiāls, kas bija pieejams, tas bija magnetofona ieraksts. Un, lai tu viņus apgūtu, gāja pie kaut kāda kaimiņa onkuļa, kas mācīja kaut ko uz ģitāras, kas tev rādīja no paša sākuma. Viņš pats nemācīja spēlēt, ja viņš tikai to sākumu zināja. Un es nenāku cilvēkiem, kas ir beiguši skolas un muzikas akadēmijas un tam līdzīgi. Tur tie pamati, protams, ka ir ielikt automātā. Es runāju pat tieši ļaudīm, kas pašmācības ceļā. Muziķis jau nav profesija, tā ir diagnoze. Tas tā kā jebkura radošā profesija. Un ne tikai mēs Latvijā varam paskatīties uz jebko, tas ir tīrākais altruisms. Lielākoties. Ārpus Latvijas ir tā, ka tu aizbrauc uz turieni un jautājums, kas tu esi? Nav jau atbildes. Ja cilvēks grib, es pieteikošos malēs pa pasauli, es sapratu to, ka tu jebkurā variantā būs pasaulē otršķirīgs cilvēks. Tas ir tieši tāpat, kā viņi pie mums atbrauc. Atbrauc čalis, piemēram, no Ķīnas. Un viņš runā ar akcentu, labākajā gadījumā latviski, kas viņš ir? Nekas viņš nav. Viņš arī nekad nebūs. Tu aicinās ķīniešu čalu kaut kādu pie sevis mājās, kur viņš ģimeni būs. Šaubos, tur ir kaut kā viņam ir jāiekaro tās pozīcijas pareizi. Jā, protams. Tieši tā, mīlestība, vienā grupā spēlēt, darba biedrs fantastisks, jā, vai kaut kādā interešu, kaut kam jābūt, jā. Līdz ar to muzikantiem ārzemēs ir ļoti labi līst ārā, ja tu esi šeit kaut kā. Mēs esam maziņš tirgus, ļoti, ļoti maziņš tirgus, un mēs neesam vienīgie, kas to slimo. Jebkura valsts, kas ir līdz kādiem 3 miljoniem iedzīvotāju, tur nekas nenotiek. Es nedomāju burtiski, jā, bet nav šovu biznesa, ir šovs, nav biznesa. Jo paņemsim auditoriju, vienā valodā runājoši, jā, Latvija, Lietuva, Katalūnija, kas runā savu baski, jā. Kurš reklamdevējs? Kāpēc, lai Coca-Cola maksātu miljonus par savu reklāmu, ja viņai auditorija ir 13 cilvēki? Viņi arī maksā 13 eiro, jā. Un tā 13 eiro ir tā šovu biznesa nauda.
Es nedomāju burtiski, jā, bet paņemam Vāciju, Spāniju, Franciju 50 miljoni un viss ar piekabēm. Vācijai Austrija, klāt vēl kas tur vāciski runā, Francijai Kanāda, Spānijai visu Latīņu Ameriku. Paskaties, kas viņiem pat ir. Tas ir, ja tu dabūni sponsoru, tas nav tā kā mums, kad ar lielām mokām viņš nosponsorē tev platu. Tur sponsors tev iegūda ļoti lielu naudu, jo jebkurā vietā, kur tu uzstājies, tur ir milzīga auditorija. Es jau pazudu no domas, ko mēs sākām runāt, bet pa tā braukšana projām, jā. Un es uzskatu, ka jāpierāda ir šeit. Nevis uzskatu, bet tā ir taisnība. Ja tu esi šeit, tu jau brauc uz turien un tu saki, es esmu tur tas. Jo mēs aizmirstam tādu sīkumu, ka šeit liela uzņēmuma direktori ir pēc statusa tāds pats tā kā Amerikā, valstī tā kaut kāda liela uzņēmuma direktors. Ja, tikai labi, tam ir personīgais iznīcinātājs un personīgā sala. Mūsējiem nav, bet viņi pēc statusa jau ir vienādi. Un tas pats ir ar muzikantiem. Ja tu esi zvaigzne šeit, tu esi zvaigzne savās valstīs, un tu brauc ar to statusu uz turieni, un tad tu vari runāt. Viņi prasa, kas tu esi. Tu saki, es esmu baigais čalis Latvijā. Un tad viņi skatās, ko mēs varam ar to baigo čalu no Latvijas darīt. Jā. Nevis atbrauc kaut kas, un kad atbrauc kaut kas, zin kāds ir gala iznākums. Es ļoti daudz kastingos staigājis viņi. Un ir savu aģentu Spānijā. Un kastingos tu iekšā, un tev liekas, ka tu esi īpaši vienīgais, ļoti talantīgs. Jā. Un tev priekšā ir 300 cilvēki, kas ne tikai ir talantīgi, ļoti īpaši, bet viņi izskatās tikai tu. Nevienam cilvēkam, visi cilvēki vienmēr domā, ka viņš ir īpašs, principā viņam līdzinieki nav. Jā. Muļķības man uzaicināja viena alus reklāmu, kur es redzēju tāds, un sajūtu, ka tēvs ir grēkojis laikam. Tā kā šeit pat vajag to pirmo solīti. Jo es neticu brīnumam. Es neticu brīnumam, ka cilvēks var aizbraukt un caur tām lielajām. Iedomājies, ja nevar izmalties šeit, kur nav dzirnaviņu vispār. Pārēj pār pa laukumu un piekolē pie Boom FM un sarunā varbūt varētu kaut kādu interviju nelielu. Ja? Tas jau nav reāli ārzemēs. Ārzemēs ar muzikanti, kas ir pusmūžu spēlējuši. Viņi skatījās tie materiāliem, ko mēs bijām paņēmuši līdzi. Viņi mums uzdeva vien tās reizes jautājumu, ko jūs šeit darat? Kāpēc jūs šeit esat? Jums ir kaudze videoklipu, jums ir koncerti ieraksti, kur ir spēlējis Armēnieku 18,000 stadionā cilvēki bija. Es izmalsu puspasaulē muziku, man ir intervijas, man ir bijis savs roka raidījums un blā, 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 blā. Viņi nesaprot. Viņiem ir sapnis. Viņi nemaz necer, ka varētu disku kaut kur ierakstīt sapnis, ierakstīt tur baigā studijā, baigot dziesmu ar kaut kādu producentu, un tad tur televīzijā varbūt klipu, tas tā nereāli. Tā kā mēs nenovērtējam.